Kā notiek meža apsaimniekošana? Bieži vien pat neiedomājamies, cik Latvija ir bagāta valsts. Mums nav zelta vai vismaz pagaidām naftas atradņu, taču ir daudz kas vērtīgāks. Mežs, ko bieži dēvējam par zaļo zeltu. Un nevelti, vairāk nekā pusi Latvijas teritorijas klāj meži, jeb, reķinot citādi, uz katru iedzīvotāju Latvijā ir meža platība teju 2 futbola laukumu lielumā. Turklāt atšķirībā no naftas, kuras krājumi agrāk vai vēlāk beigsies, mežs atjaunojas. Tātad, prasmīgi saimniekojot, savu bagātību neizsmelsim, bet gluži pretēji vairosim. Dažkārt, ieraugot kailcirti, domājam, ka meži tiek izcirsti, to paliek mazāk. Patiesībā izcirtums ir tikai viens posms meža attīstībā un nenozīmē, ka meža vairs nav. Dabiskā ceļā meži atjaunojas paši, bet ja nepieciešams paaugstināt meža ražību, tad nocirsto koku vietā tiek stādīti jauni. Kopumā Latvijā mežu pēdējos 80 gados ir kļuvis 2 reizes vairāk, un pēc pēdējo pētījumu datiem ik gadu mežs pieaug par aptuveni 25 miljoniem kubikmetru koksnes. Tātad vairāk nekā 10 kubikmetriem uz katru iedzīvotāju gadā. Atrodoties mežā, nepaspējam pat aizskaitīt līdz 2, kad mežs jau būs pieaudzis par 1 kubikmetru. Nepaies ne pusminūte, kad būs pieaudzis tik daudz koksnes, lai tās pietiktu mājas uzbūvēšanai. Katra nocirstā koka vietā Latvijas mežos tiek iestādīti 2 jauni, un vairāk nekā pusi koksnes pieauguma katru gadu noglabājam nākotnē, veidojot zaļo resursu banku. Meža nozare aptver visu ar meža apsaimniekošanu un kokapstrādi saistīto ciklu, no sēklas līdz gatavas koksnes produkcijas piegādēm pircējiem.